kāds puisēns, bezrūpīgs zēns, ar gaišu galvu un daudz enerģijas. Bet viņam viss bija apnicis. Visiem jāpalīdz, mammai, tētim, jāpieskata mazā māsa. Nodomāja puisēns, iešu pasaulē laimi meklēt. Un tā viņš devās plašajā pasaulē meklēt laimi, gāja un ieraudzīja skaistu māju. Un pie tās skaistās mājas viņš satika Vēja māti. Esmu izceļojies pa pusi pasauli un nekad neesmu bijis šādā vietā, šādā dienā. Šodien ir 1. septembris. Jā, to es zinu. Bet kas tā par īpašu dienu, ka šeit ir tik daudz bērnu? Tik skaistu sapostu bērnu. Tik daudz pieaugušo. Kas tā par dienu? Vēja māte? Šī ēka ir skola. Un šodien ir 1. skolas diena. Tie visi bērni ir atnākuši uz skolu. Šoreiz kopā ar saviem vecākiem, lai būtu drošāk. Tagad es saprotu. Ir 1. skolas diena. Svinīgo pasākumu veltītu jaunajam mācību gadam skaitu par atklātu. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo tēviju, svētī Latviju, svētī to. Dievs svētī Latviju, mūs dārgo tēviju, svētī to, kur Latviju meita zied, kur Latviju dēli dzied, lai mums tur laime died, mūs Latvija. Viens plecamāja atvadas vasarai, sarkanām ogām pilni pīlāģu zāri. Septembris ir sākums visiem, gan tie, kas mācās, māca un palīdz mācīties. Aizkustinoši šorīt bija vērot, kā 1. klašu skolēni ar kādu deksmi vēr skolas durvis. Lai viņiem, kā sprīdītim, izdodas pārvarēt grūtības un nonākt pie atziņas, ka cilvēka laime ir zināšanas, pieredze un apzināties, ka labākā vieta pasaulē ir mājas. Skolotājs, skolēns, vecāki. Tie 3 posmi aplī, kuri savstarpēji ir saistīti ar dažādu jūtu un domu daudzveidību. Un lai piepildītos šodienas sapņi, lai realizētos izglītošanās mērķi, mums visiem kopā ir noteikta atbildība. Tā ir vecāku atbildība, sekot ikdienas gaitās bērnam, pedagogu radīt vēlmi mācīties, bet pāri visam katra skolēna atbildība par mācīšanās rezultātiem. Bet mums viss izdosies, ja mēs būsim kopā, tā kā šodien, un atbalstīsim citu. Un lai mums veicas kopējā darbā. Labrīt, labrīt, lieli mazi. Labrīt visi tie, kam šogad sākās arī lielais darba cēliens šajā dienā, mācību spēki. Visi maziņie tie, kam šogad īpašie svētki, pirmā mācību diena, un tie, kas droši vien cēla augšā savus vecākus, kad tik nenokavēt šodien to svarīgo dienu. Labrīt arī tiem, kuri labprāt būtu pagarinājuši šo te vasaras cēlienu, un vecākiem droši vien nācās kādas stundu iepriekš
celt augšā, jo pati daba rāda, ka īsti mums tā kā rudens vēl nav iestājies. Bet svētki mums šie ir tādi īpaši vienmēr. It kā jau mācības un darbs sākās, un tā īsti jau varbūt lielai daļai nemaz tā kā negribētos iet uz to skolu. Bet tomēr, tad, kad pienāk 1. septembris, visi vecāki, es domāju, ir pamanījuši, kā bērni mājās sāk pulcēties. Un tomēr gribās katram to puķi atrast, gribās uzvilkt skaistāko drēbi, lai varētu pārsteigt gan savus klases biedrus, gan vecākus, gan skolotājus. Bet kāpēc nevarētu arī paslinkot kādreiz? Kad tad, lai padomātos savas domas un izdomā kaut ko tādu, ko neviens cits vēl nav izdomājis? Tāpēc es novēlētu, lai arī tas milzis mazlietiņ slinkumu atstāja, jo slinkums, kā zinat, ar dažreiz dzen pasauli uz priekšu, tikai visu ar mēru. Sabalansējam šo te visu mūsu kopīgo virzienu, tā, lai diena būtu piepildīta gan ar mācībām, gan ar atpūtu, gan ar sportu, gan ar mūziku, jo zinot to, ka pēc gadiem 20 tas, ko mēs mācāmies šodien, varbūt nemaz tik ļoti vairs neatbildīs patiesībai un vajadzēs visu laiku mācīties, lai, kā saka, būtu topā. Tāpēc es novēlu gan mācību spēkiem, gan mazajiem un netik mazajiem šodien piepildītu dienu, katru dienu piepildītu, un tas arī, es domāju, būs tas, kas mūs kopā visus darīs laimīgus. Ogres novada domes vārdā es sveicu jūs visus šodien šajos skaistajos svētkos. Gandrīz jau 7. simtā ir šodien skaits Ogres sākuma skolā. Nu, es domāju, vēl kā 3, ka parādīsies klāt mācību gadu laikā, tad būs tieši jau 600, un katru gadu tā baža par to, ka mums bērnu varētu Ogres novadā palikt mazāk, pazūd, un tas mūs īpaši priecē. Protams, rada arī mazu rūpi, kā tagad satilpināt klasēs, bet tā jau vairs nav jūsu rūpi. Tā būs mūsējā, kā visiem nodrošināt darbu, katram telpu, un to jau mēs kopā ar skolas direktori, kurai šogad būs grūti, tomēr skaits aug, jādomā daudz nianses, kā to viss salikt kopā, tāpēc mēs kopā darīsim to darbiņu, ko esam darījuši. Daži lielāki bērni, kuri jau skolā iet 3., 4., 6. gadu, dažreiz saka, priekš, kam man jāmācās? Tāpat man tas nekad nenoderēs, to, ko es te mācos. Skolā jānāk iemācīties, mācīties. Un to es jums visiem novēlu, lai visu dzīvi šis te mācīšanās prasmes jums nepazust un uz visu dzīvi varat būt, kā jau teicu, topā. Lai mums visiem kopā izdodās skaists, laimīgs, radošs, piepildīts jaunais mācību rociņas. Tā, mums sāks smidzināt lietutiņš. Mēs to lietu dzenam prom, lai viņš iet no ogres kaut kur te ograi apkārt. Vērzējam rociņas. Un es dziedu. Ritu, ritu, lāsiņas, sīkas zaļas apaļas, saules meitu asaras, maija rītā raudātas, rietu akmens plaukst. Un tagad otrais etaps, sākam sist knipīšas, sitam knipīšas, lai tas lietatiņš mums pieņemas spēkā. Un es turpināšu. Pušu šķeltas lāsīņas, zipsnī vēl no zālītes, klusa senas sirdsāpēs, izgaro no dvēseles, sitam knipīšus, dzenam to lietu prom. Ritu, ritu, piles plaukst, maija lietu laicik augsts. Bērni auga un zari čaukst, tādā lietu akmens plaukst. Un tagad sitam rociņas skaļi. Mums ir lielais lietas, riktīgs gāziens, tā ka būkšķi viss jums. Šī ir īpaša diena, tāpēc mēs šeit priekšā aicināsim jaunos pedagogus un 1. klašu jaunās audzinātājas. Labrīt visiem! Man patiesi liels prieks jūs visus šeit redzēt. Tā
kā jūs jau dzirdējāt, ka bērnu mums paliek arvien vairāk, tad arī arvien lielāks paliek skolotāju kolektīvs. Un tā, šogad mūsu skolā darbu uzsāk 3 jaunie pedagogi. Dāna Kolovānova vadīs pagarināto grupu un mācīs matemātiku. Lauma Klīnstone mācīs angļu valodu. Un Raivis Pope mācīs angļu valodu. Jūs jau dzirdējāt, ka arī pirmklasnieku mums ir ļoti daudz šogad. Veselas 5 klases. Un tā, 1. A klase audzinās skolotāja Ieviņa Piļka. Lūdzu, skolotāja. Pirmo B klase audzinās skolotāja Ilona Dika. Pirmo C klase audzinās skolotāja Dace Bužere. Pirmo D klasi audzinās skolotāja Ļubova Maļinovska. Un pirmo E klasi audzinās skolotāja Daiga Lipse. Novēlu jums visiem veikli, ātri iejusties darbā un mācībās. Un jūs jau ziniet, ka pēc liela lietus vienmēr atspīd saule. Paldies! Kā saka, katru gadu šīs skolas draugi no SEB bankas katram mazajam pirmklasniekam, tas ir jums. Kā piederības zīme šai skolai dāvina šos balonus zaļajā cerību krāsā. Aplaudējam, aplaudējam, un tajā pat laikā dzenam prom lietu. Kaut gan no lietas nav nevienā acī. Un kamēr mēs dalām balonus, savukārt skolas draugi no maiznīcas Pazeru 1. klasēm dāvina spēka maizi. Paldies viņiem, lai mums vienmēr pietiek spēks, prieks un maize.